Esat sveicināti, dargie skatītāji, un sveiciens arī visiem, kuri klausās mūsu Spotify. Esmu Edgars Andersons, vari mani atrast arī kā Andersona Jaunskungu. Un klāt atkal ir pirmdiena, tātad klāt ir jaunākā Līva un runā epizode. Arī šodien man ir viesis, bet pirms jūs iepazīstinu, vēlos jūs aicināt abonēt mūsu kanālu, uzspiest to mazo zvaniņu, kas ir blakus abonēt pogai, kā arī būsim ļoti pateicīgi uzspiedīs īkšķi augšup zem šī video. Tas viss neko nemaksā, bet mēs būsim tiešām ļoti, ļoti pateicīgi jums par to. Par šīs dienas viesi iespējams, ka tas ir jaunākais viesis, kurš jebkad ticis aicināts uz šādu tipu sarunu. Ja tomēr kļūdos, droši varat labot mani, ierakstot komentāru zem šī video. Bet nu ko, šīs dienas viesis mūsu pašu akadēmijas audzēknis Rafaels Lūsis. Čau! Čau! Kā jūties? Stresā, bet nu... Pirmo reizi tāda intervija, bet nu, gribu redzēt, kā būs un kā ies. Gatavojies speciāli? Nē, bet cerams, būs labi. Nu šobrīd šeit saldu, tu jau dzīvo teikt gadu, vai ne? Aptuveni, jā. Nu kā es iedzīvojies par šo gadu? Nu, man ļoti patīk treniņi. Treneri ir ļoti izpalīdzīgi un palīdzoši. Kā arī pilsēta man ļoti patīk. Dažreiz arī brīvajā laikā eju pastaigāties ar draugiem vai ejam uz stadionu paspēlēt futbolu vai pamētāt basketbolu. Man ļoti iepatikusi šī pilsēta. Jūties kā mājās, ja? Jā, tā varētu teikt. Saldu dzīvo šobrīd, bet nu, pastāst mūsu skatītājiem, no kurienes nāc? Es nāku no Rīgas. Paša centra. Dzimis arī Rīgā, jā? Nē, dzimis Jūrmalā, bet dzīvojis Rīgā. Mhm. Kurā skolā Rīgā mācījies? Rīgas 49. vidusskolā. Jā. Nu, tie, kas nezinu, skatītāji, jā, nu, mūsu audzēkņi vairāk ir pārvākušies uz dzīvi saldu. Viņi šeit saldu arī mācās, un turpmākajos gados arvien vairāk mūsu audzēkņi pārvāksies uz šeieni, līdz ar to viņi būs tie, kas veidos mūsu akadēmiju arī. Pastāst, nu kā tev pieņēma, jūs atbraucāt, cik no komandas? Džek no Rīgas tieši. No Rīgas mēs atbraucām trīs, bet pusgadā viens spēlētājs aizbrauca projām, jo viņam ar ģimeni dzīvoja citā valstī. No Rīgas mēs pašlaik esam divatā, es un Aleksis. Bet no cits pilsētas Dobeles mums ir pievienojies vēl viens spēlētājs Tomas. Mm-hmm. Tad jūs esat rietā. Jā. Ja? Kā jūs uzņēma? Saprotu, ka jums šogad nav atsevišķa klase, jūs mācāties kopā. Kurā skolā Saldu? Saldus vidusskolā. Saldus vidusskolā jūs vienkārši tikāt pielikt klāt jau esošajai klasē, ja? Nē, mums tas ir jauna klase 7D, kur bija kā sporta klase. Mēs esam tikai 9 cilvēki tur. Un visi ir puiši. Mm-hmm. Un pārējie sportisti, tad kādas sporta veidus pārstāv? Basketbolu, to celšanu, kur svarus ceļ. Mm-hmm. Un jā, un futbolu, protams, mēs spēlējam. Mm-hmm. Nu, un jums sanāk, jums kaut kāds speciāls režīms arī, ja? Jā, tā varētu teikt. Nu, pastāst varbūt par to režīmu. Futbolā? Vai skolā? Nu, skolā. Es saprotu to, ka nu, arī pārējiem, kas pārstāv basketbolu, un tu jau piemēram to svarcelšanu sanāk, ja? Jā. Viņiem arī gan jau ir savs režīms. Jums ir kaut kā treniņi no rīta vai arī... Nē, personīgi mums ir tā kā, mēs trenējamies kā futbols, tā kā pie saldus, bet tie, viņi atsevišķi trenējas, bet mēs vienkārši esam ielikt kā sporta klasē, tā kā, kur mm-hmm. visi sportisti trenējas un mācās. Mhm. Tad sanāk, ka uzreiz arī dalat kaut kādas intereses. Jā, protams, katram savas intereses. Jā. Klau, labo, ja es kļūdos, bet ja man atmiņa neviļ, tad tu esi Līva un audzēknis jau kopš pirmsākumiem, ja? Jā. Nē, es nekur citur trenējies. Nē. Vai, nu, kas tev vispār aizved uz treniņiem? Cik gadi tev bija, kad tu sāki trenēties? Es sāku trenēties 3 gados. Mani tētis pieteica futbolam. Mhm. Kāpēc futbols? Nezinu, viņam laikam... Nav viņš teicis tev?
Viņam laikam patika futbols un pieteica. Es arī esmu pirmajiem treniņiem, man pašam ļoti iepatikās. Un tā es neesmu mainījis. Bet tēvs arī sporto? Nē, tēvs skrien, bet futbolu nē. Viņš vienkārši skrieš un parasti. Un tavs pirmais treneris bija Māris Lendmans, ja? Jā. Nu, tu saki, tev patīk pirmie treniņi, bet vai viņus tā ļoti labi atceries arī? Nepārāk, bet ir daži video un bildes, kuras atceros un pats var pasmieties, kā izstījos. Jā. Bez futbola tu jau pieminēji tavs tēvs skrējies sanāk, jā? Un skatījos arī, ka tu jau no... Jau maza vecuma jau esi piedalījies vairākos skrējienos. Tad sanāk joprojām patīk skriet, vai ne? Jā, es piedalījos sacensībās, arī distanču skrējienos, sprintos, un tur arī daudz skausu dabūju. Un arī distanču skrējienos, kur 5-6 km, dažas arī 10 km skrējas. Bet tikdienā arī skrien? Jā, es skrien, tā kā brīvs laiks aizien pašiet krosu, lai... trenētos un jā. Un kur tu skrieni saldu? Saldu mēs parasti skrienam līdz estrādei, apkārt estrādei, tad līdz ezeram, ap ezeru un tad apakaļ uz stadionu. Un tie sanāk kaut kādi 5-4 km, 6 aptuveni. Bet skrieni kopā ar komandas biedriem vai komandas biedri slinkāk nekā tu? Kopā ar viņiem tikai... Dažreiz komandas vienam ir kāda drauma, un to viņi bišķi atpaliek un kā kur reizi. Kurš ir ātrākais? Tas nav uz ātrumu, mēs vairāk zinām uz izturību, bet visi turās diezgan labi, ja nav trauma. Bet es cenšu to savā starpā? Uz sprintiem? Nu nezinu, kaut ko. Vai nu tur kurš vairāk distances noskries nedēļas laikā mēnešu nogriezinī vai tomlīdzīgi? Tā baigi nē, bet nu... Tad, kad visi skrien, tad visi skrien. Nav tā, ka kāds gulēt gultā un telefonu spēlēt. Kur jūs dzīvojat, Saldu? Mēs dzīvojam te patās kojās. Tur ir diezgan labi apartmenti. Ir gan virtuvi, gan viss vajadzīgais. Un ir ļoti labi, ļoti patīk. Nu, atpakaļ pie Līva un Saldas futbola dzīvē mēs ienācām pirms 2 gadiem. Jā. Kad Māris jums tev un taviem komandas biedriem to paziņoja, ka būs labākajiem audzēkņiem tāda iespēja braukt uz Saldu, kādas bija tavas domas to brīdi? Tajā brīdī man bija kaut kādi 11-12 gadi. Es pats kā nekad nevarēju iedomāties sevi braukt vienam pašam prom no ģimenes un mācīties citā skolā, trenēties daudz vairāk un daudz stingrāk uzturturēt. Bet tā kā es jau pieaugus, tā kā pats ļoti gribēju, nevarēju sagaidīt, kad varētu braukt un trenēties un kļūt pa labāku spēlētāju. Un sanāk, gadu jau dzīvo šeit, nu kā tu esi mainījies šī gada laikā? Es domāju, es pateicoties labiem treneriem, esmu daudz labāk iemācījies spēlēt futbolu, kā arī mācības šeit ir vieglākas, bet tā nav arī slikta lieta. Man ir, protams, laiks jāatliek arī mācībām, bet arī treniņiem pietiek laiks un brīviem laikam. Mācības vieglāk vienkārši salīdzinot ar 49. vidusskolu, ja? Tu mācījies iepriekš. Jā, Rīgā bija stingrāk un vairāk mācības, bet šeit skolotājs ir izpalīdzīgs un ir to kāds darbs, kur tev nav tik labu atzīme, atļauj labot un palīdz tev, ja tev vajag. 49. vidusskola, es nezinu, tās ir baumas vai nē, bet manos laikos, kad es mācījos, es nemācījos 49. mācījos otrajā ģimnāzijā, bet bija baumas par 49. Ja tu nokavēji stundas vai kaut ko izdari blēņas, tad tev vajag mazgāt tur grīdas un tomlīdzīgi. Tavos laikos joprojām tas bija vai? Tas bija augstākām klasēm, mums tas nebija tik stingri, bet es biju redzējis, ka tur 8. 9. Klases nokavē, un tad tur tīri grīdas vai kaut ko, logs tīri vai kaut ko tādu. Ja, protams, tas režīms tāds ir. Varētu būt, nu, jā. Nu, jūs paši bērni, nu, skolēni, kā uz to skatījāties? Nu, kā mēs tā kā negribējām tīrīt ielas, bet grīdas, un tāpēc mēs mēģinājām nekavēt stundas un ātri ierasties mācības stundās. Un tas, ka gaitiņos jūs nevarējāt sēdēt, bet jums bija jāstaigāt, jā, tas arī? Jā. Tas arī ir, bet
Parasti mēs aizējām uz stultēm un tur kaut ko stāvējām un kaut ko runājām. Nu, nenāca skolotāji iekšā, to tas dažreiz, skatīties, ko jūs darat. Dažreiz ienāca. jā, nu, bet šeit tāda brīvības sajūta, jā? Jā. Nu, jā. Kāda bija tas pārvākšanās process? Nu, kā tas bija? Nu, pārvācoties šeit, jums bija varbūt kāds jau pielikts klāt cilvēks, kas jūs varbūt skatījās? Vaktē, ko jūs darat? Jā, ka mani atveda uz saldu, mums nostāstīja noteikumus Gīns Freimanis ar Ārtu Lazdiņu par akadēmijas tur, ko nevar darīt, tā kā disciplīna un to visu. Un mūs arī pa brīžiem skatījās arī basketbola treneris, pašlaik neesros vārdu, bet bija ļoti stingrs. Mm-hmm. No, joprojām? Ir vai jau paši spēkiem jau protams dzīvot? Nē, mēs paši tagad, nu, zinām mūsu, cikos jāiet gulēt, cikos gaismi jāslēdz, klusums un to visu mums nevajag pieskatīt, bet pa brīžiem ienāk treneris pastīties, ko mēs darām un kā iet. Un tev var teikt, ka šī gada laikā arī disciplīna ir augusi? Jā, protams. Un kā tā disciplīna beigās ir palīdz futbolam vai tomēr... Ja tā disciplīna nebūtu tāda, tu spēlētu tikpat labi un trenētos tikpat labi? Nē, es domāju, ka disciplīna ir ļoti svarīga, jo, ja man nebūtu disciplīna, es tur, nezinu, neietu kaut kur pīpēt aiz stūra vai kaut ko tur, kā citi tur tā arī esmu redzējis. Bet, ja disciplīna, es tur eju agrāk gulēt, es pieceļos, tur paēdu brokastis, eju uz skolu, nebūtu disciplīna, man nekas neinteresētu, un es domāju, man izmest no akadēmijas. Mhm. Bet kas, kam ir jābūt? Jums ir kaut kādas varbūt noteikumi, ja pieņemsim jums kaut kāds nesakamīgs priekšmets, kas noteikti tad? Jā, ja tu slikti mācies, ir kaut kāds nu, nesakamīga atzīme, tu neesi treniņiem un paliec, ka nu, labot atzīmes. Arī pagājušajā gadā bija tāds gadījums, kad maniem komandas vīriem tur matemātikā bija kāda sliktāka procenta vai atzīme. Viņi sēdēja un mācījās, bet es biju izvilcis virs seši, un es varēju iet uz treniņiem. Tad jums vajag virs sešinieku vidējā atzīmē jābūt sešiniekam, ja? Jā, nu arī vidējai, bet arī tā kā priekšmetos un katrai atzīmē jābūt virs seši. Mm-hmm. Nu jā, tu saki to, ka ir arī jau, nu, vienaudži, sanāk no citām klasēm drīzāk, ja? Kas jau iespējams jau dara citas lietas, viņam ir citas kaut kādas intereses, bet cik jums ir jūsu sporta klasē? Jūs sanāk, jūs dzīvojat savā burbulī, ja? Nu, jūs esat ar 9 cilvēku, plus mīnus, bet jums arī labas attiecības ar citām klasēm vai? Jā, ar citām labākas attiecības, ar citām sliktākas, tur citās klasēs tur ir tāda vairākas, tur pīpē kaut ko lieto, bet no tā mēs mēģinām tālāk turēties. Cits paralēlās klases, kuras ir diezgan draudzīgas un ir labi cilvēki. Nu, piemēram, ja tu būtu mācītos klasē, kur ir šie te jaunieši, kam ir kaut kāds cits intereses dzīvē, un viņi dar citas lietas, vai tu pavilktos līdz viņiem? Kā tu domā? Es domāju, ka nē, jo mani savus mērķus uzstādīts, es negribu tur novērsties, kā Rīgā, es zinu, kur ir ļoti labi spēlētāji, bet viņi novēršās, aiziet kā citi bērni un nekas nepaliek, arī sāk spēlēt videospēles un treniņos vairs nav tik labi spēlētāji un es domāju, man tā nebūtu, es mēs ceru. Bet beigās, jebkurā gadījumā var atgriežoties pie tādām vidējām atzīmēm, tad akadēmija, jebkurā gadījumā visu augstāk liek tomēr skolu un mācības, ja? Jā, pirmā ir skola, tad ir futbols un tad treniņi. Ja tev kaut kas neizdodas skolā, tad tev jāskārto skolu un tad tikai var iet uz treniņiem. Un audzēkņi tavi, nu kas ir tavā komandā? Nu, tu esi izklausies, ka tu esi ļoti apzinīgs, bet ne jau visi ir tik agrā vecumā apzinīgi kļūst. Kā ir ar taviem komandas biedriem? Viņi arī tikpat apzinīgi ir? Daži ir apzinīgi, daži nav apzinīgi. Ir vecāki komandas vietā mani, kas ir Rīgā, kuri arī gribētu iet akadēmijā, bet viņiem vecāki atkal negrib. Tā kā viņi saka, ka skola ir pirmajā vietā un ka Rīgā tur ir labākas skolas nekā Saldu
un izglītība ir tā kā svarīgāka. Un saka, tā kā, ka vajag izdomāt B variantu, ja tev neizdodas ar futbolu, tā kā, un tev būs slikta izglītība, tā kā, ko tad tu iesāksi. Un tā, bet ir apzinīgi arī no Rīgas komandas spēlētāji. Jā, bet beigās, ja mēs, nu, es klausos, ko saka tu, un nu, citas vecāks sanāks saka, ka mācības pirmajā vietā, bet nu, šeit jau mācības arī mums ir pirmajā vietā. Jā, es zinu. Un futbols ir otrā vietā, līdz ar to, nu, un jums vēl plus vēl ir tas, ka, ja jūs nemācaties, jūs vienkārši nevarat spēlēt futbolu. Jā, to jau viņi arī visi stāstāja vecākiem, un tad tie vecāki mēģina tā kā pārdomāt, un iespējams arī atļaus, bet Rīgā tomēr izglītības, teiktu, ir labāk nekā Saldu, bet ja man Rīgā bija atzīmes 6-7, tad te man ir 7-8, piemēram. Un to es pamanīju, kas atbraucas Saldu. Bet varbūt tu gudrāks es kļūs. Iespējams. Tādu variantu nepieļauj, ko? jā, par režīmu. Par režīmu tu jau pastāstīji. Par mentoru, es esmu dzirdējis, ka Lazdiņš jums ir ļoti pietuvināts. Jā, Lazdiņš. Viņš arī joprojām jums ir tā kā, nu, kā, varētu teikt, kā mentors. Kā jā. Cilvēks, kurš jums ikdienā stāv blakus, jā? Jā, viņš treneris, kas tur dažreiz ienāk, pastās, kā mums iet kojās. Viens no galvenajiem treneriem, kas man ļoti patīk Lazdiņam, ka viņš ir kaut kas nesanāk vai kaut kas neizdodas, ka viņš tevi atbalsta, nevis tā kā tev bļauj virsū vai kaut ko saka, viņš atbalsta, tev pamāca kā labāk, un man liekas, viņš ir ļoti labs treneris. Mhm. Bet tādā ikdienas dzīvē viņš arī tev dod kaut kādus ieteikumus? Jā, dažreiz tur, kad mēs tur braucam uz treniņu, viņš tur pajautā, kā tur ar meitenēm iet un kaut ko tādu. Nu, kā tad iet? Zakautrējās. Labi. Tev nesen palika 14. Jā. Un nākamgad tad tev jau būs 15. Tas nozīmē to, ka ar atļaujām, ar tur vecāku piekrišanu un tamlīdzīgi, tu jau varēsi spēlēt pieaugušo futbolā. Un visdrīzāk tas ir, nu, protams, es jau runāju ar treneri Māre, viņš jau cer, ka tu nākamgad varēsi jau izmēģināt savus spēkus jau pirmajā līgā, ja mēs nebūsim virslīgā. Bet pirmajā līgā, ja nē, nu tad trešajā līgā, kur spēlēs mūsu otrā komanda. Kā tu skaties uz to gaidi? Vai? Nu, es esmu bijis un es arī ieģu uz pirmās līgas treniņiem. Tur viņi ir stiprāki, lielāki, bet dažreiz viņi tev mēdz uzbļaut virsū, bet tev nav tas jāņem tā kā galvā, lai tur apvainotos vai kaut ko tādu. To vajag censties, tur var pamāca, kā viņi to tur pamāca, dažreiz kā pieņem bumbu, pastīties, pacelt galvu, atdot. Pašlaik ir diezgan grūti pieņem trenēties, bet es domāju, es pieaugšu, pieradīšu un tad jau būs labi. Bet tev ir bailes? Nē, man bija pagājuši gadu baila, jo viņi tur tādi lielāki, man bija baila iet divcīņās. Tagad man vairs tik ļoti nav baila, es varu jau iet divcīņās, bet nu, viņi tomēr ir stiprāki un uzvar. Bet, nu, bet par to bļaušanu, kā to, nu, tu saki, tu vairs to tā kā neņem galvā, bet tas nav tā kā, arī tā kā skola. Tā ir tā kā skola, tajā ziņā, ka vienkārši nu, cilvēki būs dažādi un tev ir jāmāk tā kā adaptēties situācijās, ja gadījumā tev nu, kāds bļauj, lai tu neapjūts. Tas palīdz arī? Jo saprot to, ka visdrīzāk tavā vecumā jūs spēlējat, jums tur viens uz otru nebļaujat tik ļoti virsū. Jā, manā vecumā, ka mēs spēlējam tur, vai ir kāds klusums, ganīs neviens nerunā, tikai treneri, bet es mēģinu tā kā runāt ar komandas biedriem tur dažreiz mēdz uzbļaut, dažreiz palīdzēt, bet vairāk vajag, man liekas, tā kā pateikt nekas nākamreiz sanāks, bet dažreiz sanāk arī uzbļaut, bet nu, tas pēc emocijām treniņā vai spēlē. Nu, kad tu aizēji pie lielajiem, no tāds ir tik šoks, ka tik skaļi viss notiek? Jā, tur daudz skaļāk, viņi brīžiem tur smieklīgi ir, bet nu, viņi arī uzbļauja, bet es saprotu, ka pēc emocijām, ja tur kaut kas nesanāk vai zaudē, tad mēdz uzbļaut vai kaut ko pateikt sliktāk. Nu, un tā pieredze pie pirmās komandas, tā pieredze, ko tu iegūsi tur, pēc tam aizējot uz savu vecumu, tu jūties jau tā kā pieredzējušāks? Jā, man nesen bija treniņš pirmo līgu, tur es tik ļoti neizceļos, bet es cenšos
cenšos iekļauties un izstīties kā viens no viņiem, bet ka man bija nākošajā rītā treniņš ar savu vecumu puišiem, tur es jau jūtos daudz lielāks, daudz zinošāks un arī varēju redzēt, ka es vairāk māku no pirmās līgas šo visu iemācies dažas lietas, ko citi vēl nemāk. Un savu vecumā tu visdrīzāk esi līderis. Ja ne līderis, tad viens no līderiem. Tā varētu teikt, jā. Un kā ir, ka tu aizēji uz turieni un saproti to, ka tu ne tu neesi līderis? Kā ir prātā to sagramot? Es to pats saprotu, jo man ir 14 un viņiem tur ir 20 un daudz vairāk. Un es atkal domāju, ja man būtu 20 gadi, tad es arī spēlētu tā kā viņi vai pat vēl labāk. Un es cenšos trenēties un censties, lai kļūtu labāks un viņu līmenī spēlētu. Nu, kā es teicu, gads tev ir palicis, vai tu plāno, vai vispār tas pats Lazdiņš jums jau ir nācis ar jums un jums to kā cenšas jūs jau nostādīt psiholoģiski tajā, ka nu, nākamgad nāks tas lielais futbols jums dzīvē un ir kaut kāda speciāla sagatavošanās jau tam, vai vienkārši jūs trenējaties kā trenējaties un gaida to mirkli, kad tas pienāks? Jā, mēs vienkārši trenējamies un mēģinām. Nu, gaidām to laiku, ka mēs varēsim spēlēt pie pirmās vai pie trešās līgas. Un nav tā, ka speciāli treniņi būtu vai kaut kas tāds vienkārši trenējamies. Cik reizi treniņi dienā ir? Vienreiz dienā. Dažreiz bija plāns divreiz dienā, bet tur bija vajagais sniegs un tas. Bet tagad varbūt arī būs divreiz dienā. Vēl nezinu. Nu, ar Līvu un es bijis arī Greisvaldē. Nu, Greisvalde ir mūsu sadraudzības akadēmija Vācijā. Cik sapratu, tur arī labi, tur aizvadīja tos turnīrus. Jums bija turnīri, vai nometnes arī? Tā bija kā dienas nometne. Jā, un kā tur bija tā atgriezeniskā saite no Vācijas treneriem? Bija arī par tevi kādi komentāri, vai nevien, kas tāds konkrēts? Man personīgi baigi neko neteica, viņi runāja vāciski, bet mums bija tulks, kas tur tulkoja visu. Es zinu, ka tur citi komandas biedri nezināja tik labi angļu valodu, daži vēl runāja angliski, un tam vajadzēja paskaidrot tā latviešu valodā. Bet viņi teica, ka man ir ātrums, ka man ir sitiens, man vajadzētu uztrenēt džonglēšanu vai arī maikstības, pie kām tagad strādāju. Nu un pērni tu nokļuvi, bet tev interese bija Vācijā? Jā, man... Nu, par tevi tieši interesējās? Nu, es nezinu, par mani interesējās, bet es tur nometnes beigās iedeva labākajiem spēlētājiem tādus kā kausus, un man iedeva, un tur tā kā katrai bija ierakstīts kaut kas uz tā kausa, citām tur bija labs spēlētājs, guds spēlētājs, man bija ierakstīts talants vienkārši. Nu, un tu pats apzinies to, ka tev ir tas talants? Es domāju, ka jā, bet nu, es baigi neticu talantam. Es domāju, viss ir uz strādāšanu, bet nu, kā, kurš domā? Nu, bet tas, ka tu esi šobrīd varbūt labāks kā citi, nav tā, ka tu jau esi galvā iespējams kaut ko jau tā kā sadomājies, vai arī tomēr tevi tas pats Lazdiņš vai Māris ir spējis tomēr tevi nosadināt un saprast to, ka tas, kad, kur tu esi šobrīd, tas vēl neko nenozīmē. Jā, es pats apzinos to, ka es varbūt pašlaik esmu labāks nekā tur saldusčaļi, viņi vēl nav tā kā izauguši vai tik stīpri vai tā ātri, bet esmu saldotas pasaulē, ir sīkums un man vēl ļoti daudz jātrenēs, lai būtu vienam no labākajiem pasaulē. Nu, pirms pasaules jākļūst Latvijā labākiem, vai ne? Bet nu, pagājušajā gadā tu iekļuvi Vidzemes reģionu izlasē, vai tu biji tur kandidātos. Nu, pastāsti, kā tevi uzrunāja? Tas bija vienkārši caur treneri Māri, vai tas bija nācis pie tevis individuāli, un kāds teica to, vai kā tas notika? Nu, man pateica, ka mums jāspēlē Vidzemes izlasē. Tāds pateica, kurš? Rakar treneris, nācās, kā viņa vārds bija. Bet manī pieteica Vidzemes izlasē, tur pateica notikšot iecavā, tur cikos un tā. Es aizbraucu, man bija potītei vai celim trauma, tāpēc baigi nevarēju labi nospēlēt. Un es tālāk arī
diezko netika palīdzējums izlases, kamēr citi tur jau mēģināja tikt uz Latvijas izlases, bet nu, šogad arī būs iespēja un es mēģināšu tikt, tik tālu varēšu. Nu, ko tev nozīmē tikt Latvijas izlasē? Latvijas izlasē, tas nozīmē, tas vajag daudz ko nenozīmē, vienkārši tas parāda, ka tu esi viens no labākajiem sava vecuma audzēkņiem, ja tu tiec tajā U14 vai U13 izlasē. Nu, un kura U izlase būtu tā, uz ko, kurā tu noteikti jau gribētu būt iekšā? Nu, šobrīd U14, es saprotu, tur arī starptautiski nekādas Eiropas čempionāti, kas tāds, man liekas, nenoteikti nemaz. Jā. Tur vienkārši... Tur... Sākas no U17, vai ne? Jā, es gribētu vai U17 vai U18, bet man plāns ir tā kā tikt uz Vāciju, svariem Vācijas klubiem, un tad, lai mani izlasē vienkārši kā paņemt. Viņi, ja es spēlēšu kaut tā Vācijas izlasē, kas būs jauns tur, cik tur tālu tikšu Vācijas komandā, tad es domāju, izlasē mani ar platām rokām paņems, bet citiem atkal plāns ir caur izlasi tur spēlē par citām valstīm, un tad tev tur ieraugu. Bet nu, tur nav teicis, ka tevi paņēmis, bet nu, katrs iet savu ceļu, es domāju. Vai kaut kādas pārunas jau par to Vāciju notiek? Vai tas ir vienkārši šobrīd tev vēl vienkārši tā kā kaut kāds punkts tavā nu, stauks viņu kā karjerā, kur tu vienkārši gribi būt? Vai arī jau ir jau reāls sarunas kaut kādas? Saprotu, visdrīzāk par to ir sarunas notiek ar Freimanu, vai ne, Gindu? Ar Freimanu un Māri. Man Māris teica, ka būšot nometnes, braukšot uz pārbaudēm, tur, kur man varēs skatīties akadēmijas, tur treneri vai skauti, bet pašlaik nav pateicis datums vai kaut kas tāds, tāpēc vēl jāgaida un tad jāceņš tikt. Nu, es drīzāk jau Covid dēļ nav nekas vēl zināms. Jā, dēļ Covid ir daudz, kas tur mainās, un, bet nu, cerams, ka drīz nomierināsies un tad jau varēs. Kā vispār atgriežaties bišķiņ pie mācībām? Kā tev ir mācīties Covid laikā? Es pieradu mācīties attālināti, man gāja labāk ar atzīmēm, es teiktu, nedaudz, bet tā kā palika mazāk saslimušais aldū un atsākās klātienē uz divām dienām. Es aizgāju uz klātieni, tur skolotāji, nu, tur bija vieglāk, jo tur paskaidroja, tā kā tev klātienē, tur tā kā tev pienāca pie galda, parādīja, kā tur izrēķināt, bet atkal pacēlās saslimušais skaits un tagad atkal būšu attālināti, bet man ar komandzēdiem jau apnika tā, mācīties attālināti tur no savām mājām Rīgā vai Dobelē, no kā katrs. Tāpēc mēs nolēmām pirmdien braukt un šeit kojās mācīties attālināti un trenēties saldu. Mm-hmm. Jo par to attālināto mācīšanos attālināt, nu, ikdienā, ja mēs tā varam teikt, mēs pieaugušie, mēs lasām ļoti daudz, un dzirdam komentārus no pieaugušajiem, bet no pašiem skolēniem reti sanāk dzirdēt. Pastāsti varbūt, kas tev tieši, nu, nevis tieši tas, ka tev jāmācās attālināt vai klātienē, bet kas tev tieši varbūt visvairāk kaitina tajā procesā, kad jūs mācāties attālināt? Varbūt, ko vajadzētu uzlabot? Es domāju, man vajadzētu uzlabot tas, ka mēs mācāmies attālināti tur visu sagatavot, kad sākas stunda, jo man vienkārši stāv visas grāmatas, klades, un ka viņi tur sāka paņemēt grāmatu, izvelcēt to lapspusi, man tur jāmeklē, kura ir kura grāmata, un tas tur nokavē, kamēr viņi jau tur stāsta, bet uz skolu, kad es eju, es sakrāmēju visu, ko vajag, un tad es ātri varu atrast un visu izkrāmēt. Bet tas ir tāds vienīgais tāds mīnus tajā visā? Nu, kā tās visu, jūs kaut ar Skype, Zoom, kur jūs? Mums Zoomā notiek stundas, bet Zoomā tur ir, man patīk tas, ka tur ir 40 minūtes kā limits, un tad uzreiz stunda beidzas, tā kā skolotāji nevar paturēt tev tur ilgāk, tur kaut 45 vai 50 minūtes, un beidzās Zooms uzreiz. Un tad jums ir tāpat kā klātienā, jums tad ir kaut kāds 5-10 minūšu pauzīti, ja? Un tad sāks nākamā stunda. Jā, mums starbrīdz parasti 10 minūtes, un tad jau nākamā sāks. Nu, un nu, saprotu to, ka jūs visdrīzāk visi deviņi no jūsu klases esat vienmēr, jā, uz ierindā, kā saka. Jā, tā vēl. Bet kā ir dzirdēts, ka citās klasēs tur arī tāda bastošana joprojām notiek arī attālināti, vai kā tas ir? Nu, klasē, kad no tajā attālināti, tur citi klases bija tur arī neatnāks stundā vai tur nokavē, un tad tur vai arī ierakstā, tajā čatā, ka nestrādā mikrofons tikai, lai nerunātu, vai kad nestrādā kamera, lai
lai nerādītu, ka tu tur neko nemācies. Daži slinko, bet ir daži, kuri slēdz kameras un runā ar skolotēm un mācās. Interesanti. Es nevaru iedomāties, ka mūsu laikos kaut kas tāds būtu. Pirmkārt, tas nevarētu būt, jo mums nebija datori tik daudz. Bet, jā. Tu esi uzbrukošā tipa spēlētājs, vai ne? Jā, es vairāk uz uzbrukumu spēlēju, bet man arī patīk dažreiz palīdzēt aizsardzībā, ka es kaut ko zaudēju bumbu, lai palīdzētu saviem komandas biedriem. Nu, kādas ir tavas, tavuprāt, šī brīža stiprās puses? Es domāju, noteikti ātrums. Es varu nosiet ļoti daudz aizsargus, un es varu diezgan stipri un precīzi uzsist. Mana mākstības arī diezgan labas, bet ja es vēl 11-11, tad es vairāk izmantoju ātrumu nekā mākstības, jo tur ir vairāk aizsargi, vairāk centra spēlētāji, kas man varētu atņemt bumbu, kamēr es tur taisās mākstības. Bet es domāju, man vajag ātras un kā fiksi uztaisīt, lai man pat neviens nepiešiem klāt, bet es mēģinu kaut kādu vienkārši aizsiet garām vai kaut ko dažreiz uztais kādu to, kā sauc step-overu, nezinu, kā latviski ir. Un māku arī precīzi piespēli iedot, kad ir vajadzīgs. Un, jā, viss ir, tikai tās mākstības vajadzētu bišķi vairāk iemācīties. Un kas ir vajās puses? Tā, ja puses, domāju, ir tā mākstība, bet man dažreiz vajag, dažreiz ir slinkumas, ka es rītīgi esmu noskrējies uzbrukumā, un es zaudēju bumbu, un tam vēl jāsien apakaļ. Izturība man ir diezgan laba, bet es tagad arī to pašlaik trenēju. Mums arī saka, mums jāspēlē 40 minūtes vai 35, un 70 vai 80 minūtes noskrēt nav tik viegli, tāpēc ir jātrenē jāsien krosi uz sprintu, tad lēnām sprintu, lēnām, lai uztrenētu sirdi un nenosprāktu, ka tur vidū spēle. Bet to visu, kas jums to kā, nu tos skriešanas treniņus, kas jums vada? Mums nav baigi skriešanas treniņi, vienkārši saka. Tas ir vienkārši individuāli, tu skrie. Bet kas to pamācīja, kā jādara labāk? Mārs. Mārs, jā. Jā. Nu, pēdējā laikā, nu tieši, jā, tur mēneša laikā aptuveni, ļoti daudz diskusijas starp futbola cilvēkiem bija par U13 vecumu grupu, tieši runājot par bumbu izmēriem. Tu esi U13 senāk arī spēlē, ja? Nu, vai tu U14 spēlē pie vecākiem? Tagad jau liekam būs U14. Nē, bet pagājuši, kad tu biji U13. Jā. Nu, tavuprāt, arī tas pats, kas par mācībām, ka ļoti daudz dzirdētas domas ir un komentāri no pieaugušajiem, bet par bērnu, no pašiem bērniem ir maz komentāri, tad arī es gribu no tevis uzzināt. Nu, tavuprāt, piektā izmēra bumba tev ir palielu, U13 izmēra? Man piektā ir tieši perfekti. Es esmu pieredzis spēlēt pie piektās izmēra bumbas. Un citreiz tur, ka mēs spēlējām sezonā pie rakariem, tur pretinieki paņēma 4. Izmēra bumbu, tad es neesmu pieredzis, viņa diezgan maza ir. Bet nu, jāceņš pieredzis tā kā ir, bet nu, man pašvarīgi ar piekto patīk spēlēt. Nu, tas ir vienkārši pieredums, jā, bet ja padomā, nu, tavai izaugsmē, kas būtu labāk? Kad tu paliec pie tās piektās izmēra bumbas vai tomēr 4. Izmēra bumba varbūt tev palīdzētu nu, tavai izaugsmē labāk? Treniņos, kur es ar savu vecumu spēlētājiem, mēs trenējamies ar 4. Izmēra bumbu, bet, kad es aiziet pie pirmās līgas, tur jau mēs tikai piektajām. Nu, tas ir loģiski pirmajā līgā, jā, bet nu, savā vecuma grupā. Nu, mēs ar ceturtajām, man tā kā nav problēma arī ar ceturto spēlē, bet man vieglāk ir ar piekto, es nezinu, kāpēc, man ir diezgan liels kājas izmērs, laikam tāpēc, bet es arī, jā, patīk ar piekto. Bet tu jūti tā kā, nu, ka tu varētu iegūt arī kādas traumas no tās piektās bumbas, ka viņi tomēr ir varbūt pas smagi tev? Nē, tā baigi traumas no bumbas, nē, bet ar tā ceturtā izmēra viņa tāda vieglāka ir, un tad, ja tu uzsi tā stiprāka, viņa tev var ritīgi kaut kur augstu vai vajag tālu aiziet, bet tā piekto, es zinu, kā viņas svaru un kā, cik stipri jāsit, lai tur trāpītu vārtos kurā vietā, un es ar ceturto man tur vajag uzsist 3 reizes, un tad es varu saprast, kā jāsit, jāatcerās. Un ko tu saki par laukumu izmēriem? Tas 11-11 laukums. Man patīk 11-11 par tās. Viņš nav par lielu? Nu,
skatoties, kurā pozīcijā tu spēlē, ja tu spēlē gar malu pussargs, ja tur ritīgi daudz jāskrien ir, ja tu spēlē priekšā, tad tur arī tik daudz jāšiem, bet nav tik daudz. Aizsardzībā tur nav tik daudz jāšiem, bet tev ļoti aktīvam jābūt. Man ļoti patīk 11-11, jo es varu izmantot savu ātrumu, es varu kā pasis bumbas priekš un aizsriet, bet 8-8 laukumā es uzsitu un es jau gandrīz esmu auto aizskrējis. Tāpēc, jā, bet, nu, bet kas ir, kā domā, kas būtu labāk, ja tev būtu mazāks laukums, nu, līdz ar to pretspēlēties tev ir daudz tuvāk un tev būtu visu laiku sarežģītāk? Vai arī šajā gadījumā, kad tu saki 11-11, tu vari pa malu skriet, tad tur neviens tūmā nav un tu vienkārši skrien, cik vien ātri var. Šobrīd jā, tu, līdz ar to tu esi labāks par citiem, ja tu vienkārši ātrāk aizskrien. Bet kā tu domā, ja tev būtu mazāks laukums un tev būtu grūtāk apspēlēt pretspēlētājs, tev tas tā kā nepalīdzētu tomēr beigās tehnikai? Tas nebūtu daudz vērtīgāk? Uz mazā laukumā es esmu jau iemācījies, ka ar maikstībām to taisīt, jo tur ir no 8 spēlētāju par 8 spēlētājiem un tur nav tā kā vēl 3 spēlētāji, kas tev iet virsū. Bet... Nē, ja būtu pieņemsim iedomājies, būtu 11-11 jūs spēlētu, bet laukums būtu tā kā no 16 līdz 16 metriem. Nu, tur būtu grūti, es domāju, 8-8. Nu, tev būtu grūti, jā, bet kas beigās ir labāk tev kā, nu, kā, tev kā futbolistam jaunam? Kas tev ir tavuprāt grūtāk? Kad tev, nu, kas ir labāk tavai izaugsmē? Kad tev ir grūtāk vai tev ir vieglāk? Kad ir grūtāk, noteikti. Es domāju, tad ja man vajadzīgs ir, tad man vajadzīgs ir 8-8 laukums, bet sezona jau man notiks uz 11-11. 8-8, es notiek arī treniņi, tur es varu uz piespēlēm, uz maikstībām, bet, kā jau sezonu 11-11, tur man arī ir tās piespēles, maikstības, un es varu izmantot arī savu ātrumu pulsā. Nu jā, par... Nu, parunāsim bišķiņu vispār par varbūt futbolu, paliekam varbūt nedaudz nost. Par tavām kaut kādām interesēm. Nu, tavā vecumā man šķietā vismaz, ka taviem vienaudžiem un arī tev, cik es esmu redzējis, laikam jau sociālajā tīkla jums ir diezgan nozīmīga dzīve, ja? Jā. Tu skaties uz kādiem saviem sakotāju skaitu, sakotam līdzi, tev tas ir svarīgi dzīvē? Nu, man sakotāji pašlaik nav tas svarīgākais, bet man ir diezgan vidēji sakotāju skaits, nu, citiem ir daudz vairāk, citiem daudz mazāk. Tu pārdzīvo par to? Nē, pilnīgi nē, man īsti ir viena alga, bet es ar dažreiz pastos, cik tur kādam ir laiki, tur kādai bildē, tur kaut 500, bet kā es ielieku, man tur kaut 150, kaut 120, man tas neuztrauc, es domāju, tie, kas man seko, kuriem patīk, tie arī uzspiež to laiku. Un tu daudz lietas tos tieši video arī no futbola? Jā, es līku, bet pašlaik es noņēmu šos video, jo es sapratu, ka man vajag daudz grūtākas lietas likt, jo tagad es jau vairāk trenējies un es jau mazāk grūtākas lietas mācīties nekā vienkārši uzsist pa vārtiem un skatīties, nu, cik skaistas triesīt golu vajag tur no gaisas istoju pieņemt un uzsist un grūtākas lietas un tad var ielikt. Bet ar kādu domu tu to lietas uz video? Kāda tā doma apakšā ir? Kāpēc tu viņus ieliec? Lai parādītu citiem, vienkārši arī pašam, tā kā, lai var pastīties un cits komandas bija tur izvilkt no dīvā, lai viņi arī aiziet tur uzspēlēt. Es zinu, ka tur citi spēlē video spēles, bet nu, es parādu, ka es tur eju trenēties un tā, lai varbūt bišķi skaust viņiem. bet es tā kā vienkārši tev tad varbūt... Ieteikumu. Padomā par to, ka iespējams tā sociālā vida var kļūt tā kā par tavu CV savā ziņā. Ja tīpaši mūsdienās, kad viss ir digitāls, tad nu, saka, tev ir plāns ir pa Vāciju, sapnīts vai ne. Tad padomā iespējams tas, ko tu liec iekšā savā sociālajos tīklos, tas vienkārši var kļūt par tavu tā kā CV, šiem tev, kā tu teici, Vācu aģentiem un tomlīdzīgi. Jo viņi jau beigās pastīsies un iespējams ierodzīs, ko tu tur liec, un viņi pēc tā varbūt arī varēs spriest par tavām spējām kaut kādām. Tā kā padomā tajā ziņā, ka tu nākotnē liec šos video. Bet, nu, jebkurā gadījumā tev noteikti arī ir kaut kādi ālki dzīvē, vai ne? Ālki. Pēc, nu, tavi, tā kā, pēc, nu, kam tu sako līdzi, varbūt kāds tu gribētu būt, kas tie ir?
Man ļoti patīk spēlētājs Hālands. Viņš ir tāds garš, viņš ir stīpars, viņš ir ātri skrien, viņš ir ļoti jauns, viņš spēlē labā klubā. Man viņš tā kā elvs, kuram es gribētu iet pēc viņa soļiem, viņš arī spēlē Vācijas klubā, varbūt jau drīz aizies citu klubu. Un viņš ir mans viens no mīļākajiem spēlētājiem, viņš ir ļoti labs spēlētājs. Kad viņam sāk sakot līdz, kurā klubā viņš spēlē? Dortmunds Borussijas. Bet tu arī viņam sāk, ja? Jā, es pirms tam viņu vēl nezināju. Ja runājam par tādiem, varbūt, tuvākajiem sapņiem. Nākamais tad ir, tad tu gribi būt pirmajā līgā. Vislabākais variants nākamgad, ja? Tu gribi aizbraukt vēl atrādīties uz Vāciju, protams. Bet, ja tu tagad šodien tev vajag uzlikt, kur tu gribētu būt pēc, pieņemsim, tagad tev 14 gadi, 18 gados. Kad tu pabeigsi vidusskolu, kur tu gribi būt? Kur es gribu vai kur es tā cerētu? Kur tu, tas viens tas pats palielam. Uz kurien tu dodies šobrīd? Es vēl spēlēt vai no Bayern vai Dortmunds Borussija komandā, bet ja man tas neizdodas, tad kādās zemākās komandās, un tad censties tikt uz augšu, bet jo tos jaunāks un ātrāk toties labākā komandā, jo labāk. Bet tad 18 gados vēlēs būt Vācijā, pareizi saprotu. Jā. Rafa, paldies. Paldies tev, ka pārvarēji savus bailes un atnāca ar mani parunāties. Ko es tev varu novēlēt, ir tikai un vienīgi večuk trenējies. Saprot to, kas ir tavs tas mērķis, turies pie tā mērķa, neļauj kaut kādiem apkārtējiem apstākļiem. Tevi tā kā tavu līdzsvaru tā kā raustīt tevi uz sāniem, turies un ej uz to, kur tu gribi doties. Tad 18 gados es no sirds sāku vislabprāt aizbraukšanu uz Vāciju un labprāt redzēšu tevi laukumā kādā Vācu klubā. Protams, cerēsim, ka tas ir tavs pieminātais Bayern vai arī Dortmunds Borussija. Tā kā tā. Dārgie skatītāji, vēlreiz paldies arī, ka jūs šovakar bijāt ar mums. Vēlreiz teikšu, ka ļoti pateiksimies, ja uzspēdīs īkšķi augšu zem šī video. Būsim ļoti pateicīgi arī, ja abonēs šo kanālu, kā arī uzspēdīs to mazo zvaniņu, kas ir blakus abonēt pogai, līdz ar to tu nepalaidīs garām visu nākos šo mūsu saturu ārā. Ar jums šodien biju es, Edgars Andersons, mans viesis Rafaels. Un vēlreiz, Rafael, paldies tev, vēlreiz paldies jums, skatītāji, arī dārgie klausītāji, kas klausās mūsu Spotify. Un tad tiekamies jau nākam pirmdien ar jaunu Līvon runā epizodi. Lai jums izdevusies nedēļa, un tad jau tiekamies. Atā!